Kā zināms, Baltijas valstu augstāko revīzijas iestāžu īstenotā Rail Baltica projekta situācijas izpētes ziņojumā teica, ka pat labam nav skaidrības par Rail Baltica dzelzceļa līnijas eksploatācijas un pārvaldīšanas modeli. Atbilstoši jaunākās analīzes datiem, dzelzceļa līnijas kopējās izmaksas Baltijā var sasniegt 23,8 miljārdus eiro. Tostarp projekta pirmās kārtas izmaksas Baltijā varētu veidot 15,3 miljārdus eiro, no tiem Latvijā 6,4. 2017. Gadā izmaksas tika lēstas krietni mazākas. Kur meklēt trūkstošo finansējumu un kas jāmaina projektu pārvaldībā? Vairāk jautāsim satiksmes ministram Kasparam Briškinam. Labrīt! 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 Skarbi secinājumi nesenajā valsts kontrolas ziņojumā gan par termiņiem, pat labam teica, ka projekts atpaliekot par 5 gadiem, gan arī izmaksu ziņā, kā minējām, skaidrs, ka arī uz šiem jautājumiem, kāpēc tas vispār ir noticis, meklēs arī parlamentārās izmeklēšanas komisija, par ko šodien Saeimā gaidāms balsojums. Kā jūs teikt, kādēļ līdz šādai situācijai vispār ir nonākts? Nu, pirmkārt, liels paldies trīs Baltijas valstu revīzijas iestādēm par ļoti detalizētu ziņojumu. Tas zināmā mērā atbalsojās jau ar tiem secinājumiem, ko revīzijas iestādes izdarīja jau 2019. Gadā, kad arī Rail Baltica kopuzņēmuma darbinieki cēla trauksmi un faktiski izvirzīja visus šos riskus, nu, kas tagad ir piepildījušies. Viss šī sniega bumba, kas lielā mērā politiskas nolaidības dēļ, sliktas pārvaldības dēļ, nu, tad tagad ir sasniegusi savus lielākos apjomus un faktiski šobrīd ir acīm redzams, ka projekta apjoms, kapitāla ieguldījuma nepieciešamība ir dramatiski pieaugusi. Protams, ka darbam ir jāturpinās. Šis projekts Latvijai ir kritiski svarīgs, Latvijai, Baltijai, Eiropai, gan no savienojumības viedokļa, gan no militārās mobilitātes viedokļa. Līdz ar to tas, ko mēs esam darījuši satiksmes ministrijā jau kopš manas stāšanās amatā, koncentrējušies uz risinājumiem. Man ir ļoti labi zināmas šīs pārvaldības problēmas. Es labi apzinos, kur ir tie iebūvētie interešu konflikti, kur ir, kā ir izpaudusies šī politiskā nolaidība, kā ir izpaudusies šī atbildības izkliedēšana visos ieviešanas līmeņos. Līdz ar to jau no pirmās dienas mēs esam meklējuši risinājumus, lai šāda veida sliktu pārvaldību mainītu. Par ko ir interešu konflikti? Nu, pirmkārt, jau pašā šajā pārvaldības struktūrā ir iebūvēts acīm redzams interešu konflikts, kura vidū ir starptautiskais kopuzņēmums, kurā Latvijai pieder trešā daļa akciju, kur Latvija deleģē divus padomes locekļus no 6. Šīs uzņēmums, viņam ir 3 nacionāli akcionāri. Latvijas gadījumā tas ir SIA, Eiropas dzelzceļa līnijas, kas 100% valsts piederošs uzņēmums. Vienlaikus šie paši uzņēmumi, kas ir RB Rail akcionāri, ir arī tā saucamie nacionālie ieviesēji, ko RB Rails uzrauga. Nu, līdz ar to šeit ir absolūti acīm redzama atžgārna situācija, kur uzņēmums uzrauga pats savus akcionārus. To var mainīt? To var mainīt, un mēs jau šobrīd pie tā strādājam, ir 2 virzieni. Viens ir tas, ko mēs esam jau pieteikuši, kad Eiropas dzelzceļa līnijas, kā šo nacionālo ieviesēju, mēs vēlamies integrēt kopējā dzelzceļa saimniecībā. Praktiski tas nozīmē Eiropas dzelzceļa līniju apvienošanu vai pievienošanu Latvijas dzelzceļam, lai mums veidojās beidzot vienota dzelzceļa saimniecība. Protams, ka paralēli mēs strādājam pie tā, lai Latvijas dzelzceļu maksimāli insulētu no jebkāda veida austrumu ietekmēm, austrumu tehnoloģijām, austrumu informācijas sistēmām. Bet tas, kad Rail Baltica projekts nonāk kopējā saimniecībā, tas jau palīdz visu mūsu dzelzceļa saimniecību pavērst Eiropas virzienā. Cik kādu to var izdarīt? Es pieminēšu vēl vienu lietiņu, kas ir, lai atrisinātu šo interešu konfliktu. Otra lieta ir RB Rail akcijas izcelt ārā no Eiropas dzelzceļa līnijām un pārcelt viņas pa tiešo ministrijā. Lai nav šis interešu konflikts, kad nu, faktiski tas pats uzņēmums, kas veids darbības, ko uzrauga RB Rails, ir arī RB Rail akcionārs. Nu, tās ir divas acīm redzamas lietas. Nu, cik ātri var šos abus izdarīt, ko jūs minējāt šos? Nu, es domāju, ka tas ir vairāk mēnešu jautājums. Tā, teiksim, kopējā integrācija dzelzceļa sistēmā tā droši vien var aizņemt arī ilgāk, bet jau šobrīd mēs esam veikuši nomaiņas nu, faktiski visos ieviešanas līmeņos. Mums ir mainījušies gan padomus locekļi RB Railā, gan valde Eiropas dzelzceļa līnijās. Mēs šobrīd, protams, veicam arī nozīmīgas pārmaiņas ministrijas vadošajā struktūrā. Nu, tas ir tas operacionālais līmenis, kurā mēs jau šobrīd vērtējam visu līdz šim iesaistīto cilvēku atbildības, bet galvenais skatāmies uz priekšu, skatāmies, kā šo sistēmu uzlabot. Mums darbi ir uzsākusi arī valsts sekretāra vietniece tieši Rail Baltica jautājumos, kas līdz šim satiksmes ministrijā nebija. Nu, šis cilvēks arī vadīs šo Latvijas ieviešanas vadības grupu. Nu, vismaz būs viens cilvēks operacionālā līmenī, kas nes atbildību par projektu. Un politiskais līmenis, tas jau, protams,
satiksmes ministrs kā nozares vadītājs un, protams, arī ministra kabineta kopējā sadarbība un atbildība. Atgādiniet, kādēļ tieši bija nepieciešama vadības nomaiņa dzelzceļā? Eiropas dzelzceļa līnijās? Jā. Nu, es jau to nebiju slēps, ka līdzšinējā gan sadarbība, gan tas, ko mēs redzam arī mūsu iekšējos auditos, tas, ko mēs redzam valsts sekretārs disciplināra lietā, kas ir tikko noslēgusies. Skaidrs, ka Eiropas dzelzceļa līnija valde bija rakstīšanas čempioni. Vēstules tika sūtīts pa labi, pa kreisi, tādējādi mēģinot nobēdzināt to atbildību par lēmumiem, kas ir pieņemti ārpus pieejamā finansējuma, ārpus dotā mandāta. Un šīs kā reizes ir tās epizodes saistītas, tā skaitā ar mūsu starptautisko staciju būvniecību, kur ir pieņemti lēmumi, kas iziet ārpus dotā mandāta. Nu, un šādos apstākļos bija nepieciešama sastāvu maiņa. Jau šobrīd mēs redzam, ka jaunā valde Eiropas dzelzceļa līnijās nu, ir uzsākusi tad pilnīgi citu sadarbības kultūru, gan ar ministriju, gan ar starptautisko kopuzņēmumu, kas ir ļoti svarīgi arī ar Latvijas dzelzceļa kolēģiem. Jo vienīgais un galvenais iemesls, kāpēc mums izdevās arī šo pirmās fāzes scenāriju izveidot tādu, kurš savieno Rīgas stacijas, samazināt sākotnējās izmaksas vismaz par 30%, ir tas, ka beidzot pie viena galda sēž gan Latvijas dzelzceļa kolēģi, gan Eiropas dzelzceļa līnija kolēģi, gan RB Rail kolēģi, un mēs beidzot šajā Rīgas sarežģītajā dzelzceļa koridorā meklējam kopīgs risinājums. Bet tas nav, jau ir sasniegums jaunajai valdei. Nav noslēpums, ka jūs taču esat ļoti bijis pietuvināts šīm projektiem ilgus gadus. Jā. Nav šobrīd tā, ka, zināmā mērā, arī kaut kādas savas kļūdas jālabo? Jā, bet nu šeit atkal es jau redzu to tendenci, kur gan politiķi, tā skaitā politiķi, kas iepriekš bijuši projektā iesaistīti, gan šie nomainītie valdes locekļi visās institūcijās, mēģina šo atbildību pārvirzīt uz ierindas darbiniekiem, uz pārmīniekiem. Jo tādējādi ir, protams, vieglāk parādīt uz pirkstu uz kādu, kas projektā ir strādājis, un izvairīties no savas atbildības. Es projektā strādāju ar starptautisko piegādātāju piesaisti, ar transporta pieprasījumu modelēšanu, ar inovācijas digitalizācijas jautājumiem, ar komercializācijas stratēģiju. Stratēģija attīstība, jā. Jā, bet tā nav būvniecības stratēģija. Es nestrādāju ar projektēšanu, es neesmu inženieris. Lai kā es respektētu un cienītu to apbrīnojamo darbu, ko dara inženieri, es pats neesmu inženieris. Bet svarīgākais ir tas, ka visos šajos līmeņos vienmēr ir bijusi RB Rail valde, RB Rail padome, Eiropas dzelzceļa līnija valde. Mm-hmm. Un svarīgākais, protams, satiksmes ministrijas gan atbildīgā ierēdniecība, sākot ar valsts sekretāru, un viss svarīgākais ministri. Es šobrīd nemēģinu savā darbā kopš 15. septembra novirzīt atbildību uz projektu ierindas darbiniekiem. Es respektēju to darbu, ko lielākā daļa gan RB Rail, gan Eiropas dzelzceļa līnija ierindas darbinieki savu darbu veic godprātīgi, profesionāli, pēc labākās sirdsapziņas un ar ārkārtīgu patriotismu pret projektu. Bet vadības struktūrās, tur mēs pārliecinoši redzam problēmas. Un tai skaitā arī politiskajā uzraudzībā, kas līdz šim ir bijusi. Nu, ir absurda situācija mēģināt pierādīt, ka neviens neko nav zinājis, ka pie visi ir atbildīgi pārmīnieki dažādos ieviešanas struktūru līmeņos. Atbildīgi ir vadītāji. Un galvenais atbildīgais, protams, ir politiskās amatpersonas, kas šo projektu uzrauga. Tai skaitā bijušie satiksmes ministri. Jā, tieši to es arī gribēju teikt, ka ja jūs nenovēļat vainu uz ierindas darbiniekiem, tad uz saviem priekštečiem pilnīgi noteikti satiksmes ministrija nolika arī nākus klajā ar vēsti, ka bijušais satiksmes ministrs Tāls Linkaitis neļauj pilnvērtīgi informēt tā laika valdību par Rail Baltica projektu izmaksu pieaugumu. Kādēļ šis tiek akcentēts tikai tagad, jo arī starp jums un Linkaitu vēl taču ir bijis arī Vitenbergs? Jā, nu, mēs šobrīd esam uzsākuši procesu, kā ietveros mēs atslepenojam veselu virkni ar pagātni saistīto lēmumu. Jā, ir bijusi, teiksim, tāda iestaigāta tradīcija, kad visi projekta dokumenti nāk kā ierobežotas pieejamības dokumenti, sabiedrībai nav iespējas ar viņiem iepazīties, varbūt ir iespēja iepazīties ar tiem lēmumiem, kas pēc tam tiek pieņemti, bet tā analītiskā daļa un tā informācija, kas arī nonāk ministra kabinetā, nav bijusi pieejama. Un tagad mēs pakāpeniski, tas arī nu, birokrātisks process, lai atslepinot šos dokumentus, mēs, teiksim, vienu porciju pēc otras porcijas atslepinojam un turpināsim to darīt. Šos dokumentus, un tad, kad mēs atslepinojam kādu dokumentu, kurā ir acīm redzams, teiksim, sabiedrībai svarīgs vēstījums, mēs to vēstījumu arī paužam. Šajā gadījumā mēs tikko atslepinojām vienu dokumentu no 2022. Gada pavasara, īsi pirms Saeimas vēlēšanām, nu, kur ir acīm redzams
iespējams politiska vēlme, vai tā bija satiksmes ministra, vai tā bija kopējā koalīcijas nostāja. Par to es neesmu informēts, lai to tad skaidro arī bijušais satiksmes ministrs, bet bija acīm redzama vēlme nenest šīs negatīvās ziņas. Man daudzi kolēģi kuluāros saka, nu ko tu visu laiku nāc un stāsti tās sliktās ziņas? Tas taču nav populāri, būs nepopulārs un tā tālāk, bet es neesmu te nācis pēc popularitātes, esmu nācis atrisināt šo problēmu, veikt izmaiņas un vienlaiks iedot arī caurskatāmību, lielāku caurskatāmību šim projektam. Un es redzu, ka iepriekš, un es to zināju, arī iepriekš strādājot, jo tā bija arī pietiekami, teiksim, tāda izmisīga arī ierindas darbinieku cīņa, tāpēc arī ierindas darbinieki 19. Gadā cēli šo trauksmi, rakstīja vēstules satiksmes ministriem, ministru prezidentiem. Jūs sakat, ka jūs to zinājāt, tad jautājums, kāpēc tad tikai tagad tas tiek celts gaismā? Ja jūs tagad nu Nē, mēs jau cēlām to trauksmi jau 2019. Gadā. Skaidrs, ka neviens nesadzirdēja. Nu, acīm redzot, politiskas dzirdīgas ausis, tas nesadzirdēja. Tas pats ministrs Linkaits vēl 2019. Gadā teica, ka projektā nekā kritiska nav, un 2017. Gadā viss būs kārtībā. Nu, skaidrs, mēs zinājām, ka tā nebūs. Ir gaidām vēl skaļi paziņojumi, noteikti, jo šī dokumenta turpināsies atslapenošana viņa. Bet kāds vispār pastāv iespēja šobrīd meklēt to trūkstošo finansējumu? Mēs izzemējam tos finansējuma apjomus, un viņi ir dramatiski pieauguši. Viennozīmīgi, bet mēs nedrīkstam nolaist rokas. Saku, šis projekts mums ir ārkārtīgi svarīgs. Es pats šonedēļ biju Eiropas Savienības transporta ministra sanāksmē, kur mēs kā reizi runājām par to, kas ir Eiropas transporta ministru nu, tāds vēstījums ienākošajā Eiropas komisijai. Ne, es jau par finansējumu. Tas ir par finansējumu. Jo viens no galvenajiem uzdevumiem jaunajai Eiropas komisijai būs sagatavot priekšlikumu daudzgada budžetam no 2028. Līdz 34. Gadam. Tas, protams, ir viens ļoti nozīmīgs potenciāls Rail Baltica finansējuma avots Latvijas politiķiem, ministru prezidentei, mūsu Eiropa parlamenta deputātiem, mūsu Eiropas komisāram. Būs jācīnās kā vienotai komandai, lai saglabātu šīs finansēšanas programmas, un tas varētu nodrošināt vismaz daļu no šī pieaugušā nepieciešamā finansējuma. Tad mums noteikti ir jāstrādā attiecībā uz publiskās privātās partnerības finansējumu piesaisti atsevišķiem projekta elementiem. Mēs paralēli domājam arī par transporta infrastruktūras fondu izveidi, kur piemēram varētu iesaistīties gan mūsu Altum kā attīstības institūcija, gan arī pārējās Baltijas, nu, līdzīgās institūcijas. Noteikti ir jādomā par to, kā efektīvāk izmantot arī citus Eiropas Savienības fondu instrumentus. Atjaunošanas noturības mehānismu, kohēzijas fondu, militārās mobilitātes finansējumu. Tad attiecīgi mums ir vesela virkne instrumentu, kas līdz šim nebija izmantoti, jo bija paļaušanās tikai uz šo vienu Eiropas Savienošanas instrumentu. Šobrīd ir jāpieiet radoši, visiem kopīgi ir jāstrādā, un es domāju, ka mēs atradīsim finansējumu, lai virzītos priekš. Gal galā praktiskā līmenī, lai uzsākt būvniecību dienvidu iecirkņos, mums finansējums jau šobrīd ir pieejams. Un mēs pretendējam arī tagad šajā 10. CEF uzsaukumā vēl uz vairākiem simtiem miljonu finansējumu, un tad jau nākamajā finanšu perspektīvā mēs visticamāk piesaistīsim arī papildus līdzekļus. Vai Rail Baltica projekts arī varētu, ja mēs runājam par radošumu, tik traktēts arī nu, kā drošībai svarīgs projekts, proti valdība kā nākamā gada prioritāte ir noteikusi drošību, tātad pat tas paredz, ka nozarēm nu, finansējums būs jāmeklē pārdalot savā starpā. Jā, tā dimensija jau ir acīm redzama. Skaidrs, ka Rail Baltica projekts jau nav tikai savienošana, sociāla-ekonomiskā attīstība, ekonomikas, inovācijas, digitālās infrastruktūras koridors, viņš ir arī militārās mobilitātes koridors. Un šādā kontekstā es jau minēju, gan Eiropas Savienības militārās mobilitātes programma, gan citi fondi, kas ir saistīti ar drošības stiprināšanu, būtu jāvērš arī Rail Baltica un ar to saistītās infrastruktūras finansēšanai. Bet vienlaiks, protams, nu, es gribētu izvairīties no Rail Baltica pretnostatīšanas citām vajadzībām. Šeit mums primāri, protams, jāstrādā tā, lai neradītu nepanesamu slogu Latvijas budžetam. Jo mēs apzināmies, ka šobrīd tā budžeta situācija nav spīdoša. Bet vienlaikus mēs nedrīkstam apturēt arī būvniecības darbus Rail Baltica. Šobrīd publiskajā telpā dažādas spekulācijas par valdošo koalīciju, par tās stabilitāti, progresīvo pārziņā satiksmes ministrija, aizsardzības ministrija, kurā šobrīd dažādi pārmetumi virzienā nāk ministram, kultūras ministrija, kurā šodien iespējams, nezinām, varbūt būs arī jauna ministrijas vadība, Agnes Lāce, iespējams par viņu būtu balsojums Saimā vai progresīvie jūtas droši šajā valdībā un stabili. Jā, protams, runas ir vienmēr, ir ļoti daudz ieinteresēto pušu, kas vēlās tu laivi visu laiku šūpot, tā skaitā politiskā opozīcija, tā skaitā visas tās interešu grupas, kuru intereses aizskar progresīvo ministrijās veiktās reformas.
gan satiksmes jomā, gan aizsardzības jomā, arī kultūras ziņā. Es noteikti gribu paust lielu pateicību Agnesei Loginai par to darbu, ko viņa ieguldīja. Ļoti daudz lietas nozarē, kas ilgstoši tika pārvaldīta no viena politiskā spēka puses, ienest jaunu, progresīvāku pieeju, gan attiecībā uz laikmatīgās mākslas attīstību, attiecībā uz nozares darbinieku atalgojumu un sociālajām garantijām, attiecībā uz mākslinieku un kolektīvu atalgojumu. Nu, tas ir ļoti smags darbs. Un es uzskatu, ka Agnese Lāce ir ļoti cienīga pēctece Agnesei Loginai šajā darbā. Viņa kaut galā ir bijusi arī parlamentārā sekretāra, viņa ir bijusi galā pie visiem svarīgiem politiskiem lēmumiem, pie procesiem. Es ļoti ceru, ka šodien viņa iegūs arī Saeimas mandātu. Esmu gandrīz arī, ka ministra prezidenta viņu ir nominējusi. Nu, es ļoti ceru, ka mēs aiziesim Saeimas vasaras brīvdienās ar apstiprinātu kultūras ministru, kas turpinās iesāktos darbus un reformas. Vai Agnese Logina neatkāpās saistībā ar valsts pielaides noslēpumu jautājumu? Nē, to es varu noliegt absolūti, un es pat lūgtu vērst tiesību sargājošo institūciju uzmanību šāda veida nekorektai, manipulatīvai, faktos nebalstītai informācijai, ko izprata dažādi sociālo tīklu provokatori, noliedz šādu tēzi saknē ar Agnesi, esam kopīgi strādājuši, tā skaitā ministra kabineta slēgtajās daļās, šāds jautājums vispār nav bijis dienas kārtībā. Bet kas tad mēģina diskreditēt partiju? Nu, tie paši, kas, acīm redzot, ir interesēti valstī veicināt politisku haosu, veicināt politiskas pārmaiņas, lai iespējams atgrieztos pie varas. Nu, progresīvie neturās izmisīgi pie krēsliem. Mums ir svarīgi tas uzstāktais darbs. Nu, jūs jau redzat sociālajos tīklos, kas ir šie cilvēki, šie sēriju veida recidīva provokātori, kas šāda veida tēzes no zila gaisa izmet, un kas ir tas burbulis, kas tālāk mēģina šīs ziņas amplificēt. Bet, nu, valdošo koalīciju šobrīd tur viena balss mazāk, jo Edgars Zelders pamets progresīvo Saeimas frakciju, sakot, ka progresīvie domā tikai par Rīgu, par reģioniem vispārnēm. Nu, arī Zeldera kungam paldies par līdzinējo sadarbību. Absolūtā vairākumā lēmumu Zeldera kungs balsojumos Saeimā vienmēr bija ar progresīvo frakciju. Skaidrs, ka ir zināmas domstarpības atsevišķos attīstības jautājumos, bet mēs turpināsim ar Zeldera kungu sadarboties. Ceram, ka viņš arī turpinās svarīgos lēmumos koalīciju atbalstīt, vienalga vai tā būtu ministra apstiprināšana vai, protams, gaidāmā budžeta apstiprināšana. Diemžēl sadarbība frakcijā ir noslēgta. Bet es uzskatu, ka koalīcijai joprojām ir pietiekams stingrs vairākums Saeimā, lai pieņemtu visas nepieciešamos lēmumus. Nu, lūkosim nākamgad pašvaldību vēlēšanas, tur iespējams arī mainīsies Saeimas sastāvs. Atbalsts varētu būt daudz mazāks arī koalīcijai. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Satiksmes ministrs Kaspars Priškens šorīt pie mums.